Nu, čau, dārgie skatītāji un hello, dārgie Spotify klausītāji. Esmu Edgars Andersons, jeb sameklējums arī kā Andersona Jaunskungs, un klāt ir jaunākā Līvona runā sērija. Klāt ir arī jauna darba nedēļa, un ceru, ka jūs to esat iesākuši kā pienākus, un šī epizode jums kalpos kā dāvana, kas jūsu garstāvokli spēs tikai un vienīgi uzlabot. Kā dāvana tā noteikti būs visiem mūsu saldus SS Līvona atbalstītājiem. Taču pirms saiņojam vaļā dāvanas, jeb es jūs iepazīstinu ar šīs dienas viesi, vēlos atgādināt, ka mēs joprojām būsim ļoti pateicīgi. Ja uzspiedīs īkšķi augšup zem šī video, ja uzspiedīs abonēt pogu, kā arī to mazo zvaniņu, kas ir blakus abonēt pogai, līdz ar to tu nepalaidīs garām visas nākamās mūsu epizodes. Kā arī atgādinu vēlreiz, ka visas Līvona runā, gan šī, gan iepriekšējās epizodes ir klausāmas arī straumēšanas vietnē Spotify. Bet nu pie solītās dāvanas mūsu atbalstītājiem. Pirms pagājušās sezonas, kad aizsākām Līvona runā filmēšanu, līdzīgā manierē jūs iepazīstinājām ar mūsu kapteini Gintu Freimani. Šogad izlēmām atkārtot šo, un pagājušajā nedēļā Līvona sociālo tīklu lapās izziņojām par šīs sezonas skaļāko mūsu papildinājumu, kura identitāti atstājām slapenībā līdz pat šai epizodē. Tad nu ļaujiet man jūs iepazīstināt ar mūsu jauno Līvona ģimenes locekli Kasparu Ikstenu. Čau! Sveiks, Edgar! Sveiks, skatītāji! Klau, nu, es būšu godīgs un teikšu, ka esmu ļoti pagodināts. Pagodināts to, ka tu esi mūsu Līvona ģimenē, un esmu ļoti pagodināts šodien vispār ar tevi runāt, bet uzreiz gribu teikt, ceru, ka tev nav nekas pret, ka mēs pārēsim sarunā uz tu. Jā, protams. Tur nekāda problēmas nav. Kā jūties vispār? Pastāsti. Bišķiņ satraukts esmu. Esmu ierodies šeit ar lielu atbildības sajūtu, un ceru izdosies sasniegt kopīgos mērķus. Bet tā kā satraukts esi arī par sarunu, vai kā tu vispār tā patīk? Nu, par sarunu, nu, es neesmu baigi bieži bijis tīpaši šādā te noformējumā. Jums jau te visi ļoti zolīdi ir, un tas varbūt piedod kaut kādu nelielu satraukumu. Viss tas noformējums un tā atbildība, kāda jums te. Nē, nu, tas ir tikai, lai tas materiāls, kas nāk pie jums skatītāji, būtu maksimāli labākais, bet tajā pašā laikā, lūdzu, nestraucies atcerēs to, ka tas ir tikai mūsu atbalstītājiem, un tas ir, nu, mums pašiem, varētu teikt tā. Nu jā, šodien diezgan daudz īstenībā tev vēlos jautāt, jo vēlos, lai tevi maksimāli iepazīst arī tie mūsu atbalstītāji, kas iespējams tevi nezin, jo pavisam elementāri vienkārši sako tikai varbūt saldus futbolam līdz, vai pat iespējams nesako vispār šobrīd vēl saldus futbolam kā tādam, bet kaut kādu iemeslu dēļ ir šodien šeit un skatās mūsu un klausā, vai arī klausās mūsu. Tad nu, sākumā darīsim tā, ka sāksim varbūt atgriezīsimies pagātnē un tad nāksim atpakaļ uz šodienu un parunāsim vairāk par saldu tieši sarunas beigdaļā. Sākumā nu, tu esi rīdzinieks, pareizi, saproti, ja? Jā. Rīgā esi audzis, Rīgā dzimis, varbūt pastāsti, kurā rajonā uzaugi, kurā skolā mācījies? Nu, sākumā vispār pirmajā klasē sāku iet Berģu pamatskolā, dzīvoju Upescēmā, un tad ar otro klasi pārvācos uz Rīgu, un tad visu vidusskolu nomācījos un dzīvoju Pļaunieku mikrorajonā. Mhm. Un tur Pļauniekos arī kaut kur vidusskolā gāja, ja? Jā, 9. Tā vidusskola bija Pļauniekos. Ģimenē tev sportisti? Ģimenē nav sportisti, kā nē. Tad tu tāds tik, pirmais, jā? Jā, tā, ja tā, mm-hmm. No profesionālā līmenī, tad jā, laikam pirmais. Jā, kādā vecumā tu sāki vispār trenēties? Nu, vēlme jau bija ātrāk iet, bet sāku no 10 gadiem šķiet. Jā, kaut kādā pavasarī 10 gadu man bija. Un gribējās jau ātrāk iet, bet nu, tur kaut kā nekādīgi nesanāca. Un tad tā reāli, nu, ar komandu pievienojos, bija treneris Sergejs Padaļako, un pagalmā puišiem spēlējām futeni katru dienu, un viens puika tieši tajā komandā pie tā treneri gāja.
un aicināja, lai es pievienojos. Mm-hmm. Nu, tā arī tas aizgāja. Komanda tā bija? Es pat, man liekas, Rīga saucās toreiz, ja nemaldos. Rīga. Bet nu komanda, kas vairs nav, ja? Nav. Pēc tam apvienoja ar JFCS konto. Burtiski kaut kāds gads, man liekas, ka pagāja. Un apvienoja to Rīgu ar JFCS konto. Un tad nākamais treners man bija tāds Vladimirs Beškarevs. Tas man bija līdz pat pieaugušajiem, var teikt, jā. Mm-hmm. Tu uzreiz biji vārtsargs vai sāki? Tomēr ar... Kā nostājos vārtos, tā arī... Uzreiz pašā sākumā, jā? Pašā sākumā. Pagalmā jau stāvēja vārtos? Pagalmā, kā jau pagalmā, zin kā, tad tu... Ar izējošajiem. Jā. Man arī diezgan labi sanāca it kā laukumā spēlēt. Nu, pagalmā, protams, bet kā es aizgāju komandu, tā kā es nostājos vārtos, man tur, nu, ievērojami labāk sanāca nekā pārējiem, un treneri, man liekas, nemaz... Viņiem pat nebija doma tur kaut ko mēģināt, man kaut kur vēl iespēlēt. Un tā kā man labi sanācis tur arī, tā arī palika tajā pozīcijā. Pašam jau arī patika. Šobrīd tavs augums ir virs 1,90 vai metri? Metrs 86 man ir. Metrs 86 tev? Jā. Es vienkārši atradu informāciju, ka tev ir 1,90 un dažās bija arī 1,90. Gribētos jau. Jā, bet kāds tev vispār bija augums tolaik salīdzinot ar vienaudžiem, ja salīdzinu ar vienaudžiem? Nu, tad, kad es sāku, tad es biju, nu, it kā es biju tāds viens no garākajiem komandā, bet, nu, pēc tam kaut kāds aizgāja periods, kad man apstājās tā augšana. Un priekš vārds ar 1,86 m, protams, tas nekas nav pa lielam. Un, nezinu, sākumā, ka mazāk bijām, jā, es biju it kā viens no garākajiem, bet, nu, pēc tam man apstājās tā augšana. Tā es tur kaut kur pa vidu vien biju, tā. Tad sanāk, tā Rīga pārvērtās pa JFCS konto, un JFCS konto to arī trenējies līdz pat pieaugušo futbolu. Līdz pat Olimpam, jā, pēc tam izveidojās Olimps, JFK Olimps bija tā komanda. Tad mums tur dažas nosūtīja uz turieni, un tad mēs pa pirmo līgu spēlējām, starp citu arī vinnējām pirmo līgu, un tad jau aizgāja virslīga. Bet nu, bišķiņ vēl atpakaļ atgriežamies. Mhm. Tev 16 gados tu vēl spēlēji, sanāk, JFC vai JFK? JFC, laikam viņiem bija JFC. JFCs kontā tu spēlēji 16 gados, un tad tur arī debitēji U17 izlasē. Jā. Pareizi. Palīdzēja toreiz tas, ka tu tieši spēlēji JFCs kontā, ja tu būtu spēlējis citā klubā? Domā, tu būtu toreiz bijis izlasē? Pat grūti pateikt. Ja es būtu citā komandā un es būtu labi spēlējis, man droši vien paaicinātu viņu pie sevīm, jo tā parasti darīja. Viss labos mēģinās kontos savā. Jā, jo mūsu komanda, nu, pilnīgi praktiski visi bija izlasē. Un tur varbūt tās kādus 5 cilvēku. Es pat tā īsti neatceros, bet nu, no malas tur no citām komandām diezgan maz bija, ko ņēma. Jo mums bija tiešām tāda spēcīga komanda. Tad Cauņi jau bija pie mums, jā. Un Gaurečs, kur bija tajā laikā? Gaurečs tad bija Rēzekne šķiet. Vēl Rēzekne. Jā. Vai arī viņš tur pa kaut kur pa jauniešu akadēmijām braukāja, jau neatceros pat īsti. Tajā U17 izlasē, kad tu debitēji, tolaik jūs, tas bija laikam Eiropas čempionāta atlasi. Mm-hmm. Un sākuma tajā pirmajā stadijā kvalifikācijas jūs bijāt grupā ar tādiem milžiem kā Beļģija un Francija, un tur arī bija Bosnija tolaik. Un tu debitēji izlasē pret Beļģiju un Franciju. Francija tikko bija bijusi U17 Eiropas čempiona tieši tajā vasarā iepriekšējā. Yeah. Un tur komandā bija Benzema priekšgalā arī, bet no tās izlases, protams, tur Tur, nu, ja godīgi sakot, skatoties tos sastāvus, vairs, nu, no viņiem neviens nekļuva par tādām milzu zvaigznēm. Bet tajā pašā laikā, nu, ko tur daudz, tās tomēr ir tajā laikā, tā konkrētajā brīdī, tie bija spēcīgākie audzēkņi milzīgām akadēmijām. Un nevis akadēmijām, bet futbola valstīm. Un jūs ļoti, ļoti labi nospēlējāt arī. Ja nemaldos, pret Beļģiju bija 1-1 un pret Franciju 0-1. Tu atceries tās spēles, tur baigi spieda, ļoti daudz tev sanāca glābt, vai arī toreiz vienkārši jūs kā komanda spēlējāt tiešām labi? Nu, man palika atmiņā Beļģijas spēle, jo pret Franciju, ja nemaldos, es nemaz nespēlēju. Bija Latvijas federācijas lapā, kad 90 minūtes pret Franciju.
Bet, man liekas, es toreiz nespēlēju pret Frančiem. Nu, tad varbūt ir kļūda. Jā, es pret Beļģiem spēlēju, es atceros to spēli. Jā, tā bija pirmā spēle, mēs 1-1 nospēlējām. Un tas notika Bosnijā, un toreiz, vismaz pret Beļģiem, es atceros, laikapstākļi nebija tie labākie, un tas laukums nebija tas labākais. Viņiem tur bija grūti kaut ko, tur vairāk tāda cīņa bija pa to laukumu. Bet, nu, protams, ka viņiem tur pārsvars bija lielāks, tās visās spēlēs bija tāpat pret Frančiem, es atceros, protams, ka mūs tur, mēs praktiski bez bumbas vairāk spēlējām. Man ļoti labi atmiņā palika Cauņas sitiens šitiem Beļģiem no kādiem metriem 30. To viņš arī iesita, ja? To viņš arī iesita, jo, tur iegāja tāda bumba nagla iekšā, ka... Ja paši vārds neesmu redzējis, bet jā, tas, kā vārds gūt Cauņa. Tas bija pieejams tā informācija. Jā. Tikāt tālāk izslēdzāt Bosniju, nu, kas arī mūsdienās nu, Bosnija liels vārds, tomēr arī futbolā ļoti spēcīga komanda. Jā. Bet izslēdzāt jaunos bosniešus ārā un tikāt nākamajā kārtā tur gan pretī bija jau Vācija, Čehija un, nepateikšu uzreiz, vēl viena komanda, man liekas, bija. Nu, un tur uzspēlē viena spēle pret Vāciju, pareizi, jā. Bet tur gan rezultāts 0-4. Kā, vai atmiņā nenāk tā spēle? Arī vajag. Es piebildīšu vēl, Holanda bija. Nīderlanda bija, jā. Nu, Nīderlanda bija. Visās tajās spēlēs atceros, vienīgi pret Čehiem daudz maz kaut kas bija. Tā, kur mēs līdzvērtīgi, ja nemeldos Čehiem, arī iesitām. Bet, nu, tās Vācija, Holanda, tur bija, nu, tā ir tiešām bez variantiem. Tur tas līmenis tiešām bija krasi atšķirīgs. Bet, ja skatās tos sastāvs, kā es jau teicu, nu, tādus ļoti zināmas vārdus, īsmēr tur, atradu tikai divus Beļģiem, bet uz mājiņu sēdēja Simons Miņolē, Liverpools. Ilgus gadus pavadīja Liverpoolā. Bet viņš sēdēja uz mājiņu tur, un Vācijai bija Bayern aizsargs Jerons Boatengs. Tie bija tādi divi zināmākie. Bet kā tu atceries, tas bija 4. Gads, tikko mēs bijām Eiropas čempionātā bijuši. Un kad jūs braucāt uz šiem kvalifikācijas posmiem, jutā to, ka uz Latviju skatās citādāk? Vai nebija tā, ka pēkšņi uzreiz visiem skautiem kaut kāda interese varbūt, vai jums ir pēkšņi? Nu, mēs kā spēlētāji uz to droši vien arī visvairāk cerējām, ka tā ir, nu, ka te reku ir tā vieta, tas brīdis, kur tu sev vari parādīt, un tas vecums bija, ka tu jau sāci sapņot par to, ka varbūt tev kāds pamanīs, paņems tur uz akadēmijām, un, zin kā, un tad tu varēsi izsisties tajā lielajā futbolā kaut kā. Bet, nu, pēc tās pirmās spēles, ka mēs zaudējām, tad tu, nu, saprati, ka tas līmenis tomēr ir tik krasi atšķirīgs, ka tev ir vēl kur augt un kur pielikt, un kad... Bet, nu, tā arī es nezinu, vai tur kādu novēroju baigi no pēc tā turnīra, bet nu, mēs kā spēlētājiem, protams, ļoti cerējām, gribējām sev parādīt. Mums bija vienalga, ka tur Vācija, Holanda nāk pretī, bet nu, tas spēks samērs tomēr uz laukumu nu, bija jūtams. Bet viņi bija priekšā pilnīgi visur? Nu, pilnīgi visur, jā. Nu, tu skatījies tā pati nu, tehnika, tā pati domāšana, nu, pilnīgi viss. Arī fiziski skrēju ātrāk, vairāk. Nu, viņi arī, jā, nu, varēja just, ka daži labs ir, nu, tā fiziski jau attīstījies, nu, ka tu vēl tur tāds puikiņš bez mazvai. Mm-hmm. Bet viņi jau tādi, daži labs likās kā riktīgi veči jau attīstījušies, nu, fiziski spēcīgi, tehniski, visos aspektos viņi bija labāki tur. Tajā laikā, cik es lasīju, tu biji kvēls Oliver Kahn fans, ja? Nu, kādreiz, jā, ļoti patikās. Ļoti patikās. Sekoju, skatījos spēles. Centies arī kaut kādu viņu stilu, varbūt? Nē, es nebiju, es tajā vecumā noteikti, un vēl joprojām neesmu tik emocionāls uz laukumu, kā viņš varbūt bija. Mm-hmm. Bet, nu, patika tas stils, kā viņš spēlēja. Atlētiskums tas, kas viņam bija piemīt. Kā saka, ka viņš vienmēr nobaidīja uzbrucējus. Kad Kāns nācis pretī, tad vienmēr visi uzbrucēji baidījās, jo vārti palika tik maziņi. Jā. Tā, to atceros. Man liekas, Verpakovskis to, man liekas, arī teica. Man liekas, pēc Eiropas čempionāta.
Es kaut ko tādu atminos. Bet, nu jā, pēc tam divas spēles tev bija arī U19 rindās. Un tur arī, nu, ja skatās cienījami rezultāti, pret Portugālu bija 0-1, pret Norvēģiju 1-2. Atminies to U19 laiku? Jā, šķiet Norvēģijā toreiz tas atlases turnīrs notika. Spēle pret Portugālu palika atmiņā. Tad diezgan labi nospēlējis, atceros, viņiem bija diezgan daudz momenti. Nācās bieži glābt un pašam toreiz tāda, nu, pašsajūta tā likās, ka, nu, tīri labi sanāca, ja ņem vērā, ka tie vēl bija Portugāļi. Pret Norvēģiju gan kaut kā nepalika atmiņā tā spēle, nezinu, kaut kā pavisam. Nu, un tad pievienojies JFK Olimps, bet nosaukumam klāt bija arī RFS. Viņam bija JFK Olimps RFS. Tad jautājums ir tāds, vai tur vispār kāds bija sakars ar šī brīža RFS? Varbūt tas bija pirms tam, kad es pievienojos, jo tā komanda tā kā eksistēja. Viņi spēlēja. Bet tā, kad es pievienojos, kaut kā ne, man liekas, ka nebija RFS. Jo es, nu, kā, cik es atceros arī, nu, kad es mazāk sakoju līdz, bija JFK Olimps. Jā. Bet šobrīd atrod to RFS, tāpēc vienkārši radās jautājums, vai vispār bija kaut kāds Nu, nē, vispār saistība. Nē, tas bija tīris konto, tāda dublēra komanda, jā. Ja var nosaukt, kur tos jaunos, tie, kas tuvāk jau tais konto sistēmai, arī mēs visi bijām ar skonto jau noslēguši līgumus, ja nemaldos. Bet tas bija profesionāls līgums? Jā, nu tie jau bija profesionālie līgumi, jā, tika noslēgt. Tas nāk, ka kādu naudu jūs jau pelnījāt, jā? Jā, tur kaut kādas maksāja. Minimālās kaut kas tāds tur bija. Mm-hmm. Bet nu pastāsti par savu debiju. Vai atminies savu debiju Olimpijas sastāvā virslīgā? Jā, tā bija spēle izbraukumā pret Liepāju. Man bija konkurents Germans Māliņš, un tad viņam bija kaut kāds savainojums šķiet. Bet arī Olimpijā ar Germanu? Jā, konkurēja. Viņš bija sanāk, viņu ātrāk pacēl uz konto, jā? Jā, viņš arī pēc tā gada. Viņš uzreiz aizgāja skontā, un tad nākamgad, jā. Jā, bet tajā sezonā, nu, jūs tur laikam ļoti bieži dabūjāt pa pakaļ, ja var tā teikt. Nu, jā, nu, mēs bijām tur izteikti pastarīši, nu, jauna komanda bez pieredzes, nu, mums tur mēģināja pataisīt par tādiem, nu, futbolistiem, nu, uz kuriem kaut kādas cerības liek. Nu, bija daudz talentīgi puiši, bet, nu, jauna vēl bija, nu, mēģināja iespēlēt, Un pēc tam jau daudz arī tikām uz skontā pēc tā pēdējā gada Olimpā. Toreiz mēs... Bet, nu, bet kā tev, kā vārdsargam? Nu, tomēr spēlētāji labi, viņi gūst pieredzi, viņi mācās kā ar nu, večiem spēlēt, var tā teikt. Bet tev, kā vārdsargam, tas viss ir staviem pleciem, jo tev sanāk katru spēli. Tu jau zini, ka tev visdrīzāk būs jāņem bumbu no vārtiem ārā. Psiholoģiski, emocionāli. Tas nebija tā, ka tev vienkārši bradāja tā sezona? Sezona asas laikam pat bija. Nu, psiholoģiski bija grūti, jā, kad mēs tur visu laiku zaudam un kad visu laiku laid iekšā tur pa vairākām bumbām, bet, nu, tu saproti, ka tev ir jāiziet tam cauri vienkārši, nu, tev nav varianti, tev jāprot tikt ar savu psiholoģiju galā un jāmācās no tā visu. Bet arī komunicēja tādā veidā, treneri to arī stāstīja, ka, nu, neņemat galvā? Nu, centās, jā, toreiz bija Mihails Koņevs treners un viņš daudz runāja, jā. Bija periodi arī pašam, kad visā tāda nesmukuma un sūdu sanāca sataisīt vārtos, bet nu, tomēr mācēja kaut kā pāri, arī treners motivēja. Un kaut ārpus kā tā... laukuma es sūdu taisīs? Ārpus laukuma? Jā, saka, vārtos ir sanācis, bet ārpus laukuma? Visi jau ir taisījuši. Bet tu tādi, kad jaunieši gados tu biji tāds traks jaunietis vai nē, es noteikti, ka nē, vai arī nē, tu jau droši biji tāds ka nē. Tā ar komandu varētu kaut kur pavilkties, bet nu tā, lai es būtu tas iniciators, mm-hmm. un nē, es tā vairāk mierīgs biju. Vēl nedaudz pa Olimpu, nu, ir arī dzirdēti, un es pat zinu, nesaugs, protams, konkrētas uzvārdus, bet es zinu pat vairākas džeks, kas bija ļoti potenciāli, bet Olimps viņus reāli, nu, tur arī viņi pazuda, viņu talents. Kā tu skaties to Olimpu projektu vai klubu kopumā? Viņš vairāk deva Latvijas futbolam vai tomēr iespējams viņš pat arī vairāk atņēma Latvijas futbolam? Nu, tāds tā doma, ka tāds fārum klubs ir
Grandam Farm klubs ir, un tur ir vienkārši maksimāli visas, uz katru pozīciju, tur, man liekas, mums bija tur 4 spēlētāji, man liekas, laukumā, ne? Un tad konkurence milzīga, bet nu, tik daudz talentu, tur, man liekas, arī sabruka. Kā tu skaties uz to? Nu, jā, tur bija daudz, daudz jaunu spēlētāju, konkurence bija milzīga, un tie, kas neizturēja konkurence, loģiski, kad nu, tā arī beidz droši vien to futbolu daudz. Bet nu, tie, kas izcīnīja savu vietu, pierādīja sevi, nu, īstenībā nu, daudz jau arī tika augstāk. Jo diezgan daudz spēlētājs var nosaukt, kas tā arī līdz virslīgas līmenim izauga. Un arī aizbrauc uz ārzemēm spēlē un vēl joprojām izlas arī pārstāv. Uh-huh. Tā kā nu, pateikt, ka tas nav izdevies projekts, tā jau nu, gluži nevarētu. Es domāju, ka tas nu, tāds pozitīvs bija. Nu, mūsdienās kaut kas tāds atkārtotos. Tu būtu par? Ja mūsdienās pie šitiem te nosacījumiem, nu, tad skaidrs, ka tur to vietējo futbolistu būtu krietni mazāk. Toreiz jau nebija tādu leģionāru tik daudz. Teiksim tā, mēs tur bijām pārsvarā vietējie tai komandā. Jūs, man liekas, ka pieredzējušāks aizsargus, man liekas, lika tur iekšā tie, pie jums? Nu, kaut kādu gadu pat Igors Stepānovs bija. Kaut ko es tādu atceros, jā. Bet arī kaut ārzemnieku, man liekas, arī jums tur bija. Bet viņi nebija daudz, bija Ukrainis, tad vienu brīdi bija brazīlieši divi. Maksimums kaut kādi trīs varbūt arī bija īstenībā tajā laikā, leģionāri. Mm-hmm. Jā. Bet nu, pie šīs situācijas, kas tagad ir, nu, skaidrs, ka labākajā gadījumā laikam tie paši arī trīs latvieši tad tikai tādā komandā droši vien, ka būtu. Tur jau bišķiņi citi mērķi būtu. Nu, tagad jau vairāk grib leģionārus talentīgas iespēlēt un tad viņus pārdot nekā latvieši. Latvieši laikam vairs nav tik pieprasīts produkts, tāpēc toreiz bija citi laiki un cita domāšana droši vien. Jā. Vēlāk pa jauniešiem aizstāvēja godu arī U21 izlasē. Tur gan laikam bija jau, ne jau, tu jau, beigās jau tu biji Skonto laikam jau, kad U21 tu spēlē, tu jau biji Skonto pēdējās spēlēs. Jā. Jā. Bet gribu vienkārši pajautāt tavu viedokli vairāk par to U19 līmeni. Nu, tur tie rezultāti, nu, pret Portugalu 0-1, Norvēģiju 1-2 tikai, jā. Ok, nu Vācija, tur pieminētā jau bija smagāka tā spēle, bet tie rezultāti nu, nav tik graujoši. Un tas arī, man liekas, arī mūsdienās ir joprojām redzams, ka tie jaunieši vecumā mēs tur sitamies, un tad ir pēkšņi kaut kur tā kā nāze nogriezts. U19-20 tajā vecumā, kad pārējiet uz to pieaugušo. Kāpēc tavuprāt tā ir tik milzīga tā atšķirība tomēr ir? Ko mēs darām nepareizi starp to U19 un pieaugušo futbolu? Ko mēs darām nepareizi, ka pēkšņi tas, tā meistarības, nezinu, viņi neauga tālāk, neattīstās, viņi paliek tur patās, kas notiek? Nu, grūti pateikt, varbūt tās tie spēlētāji, kas tur tie talentīgākie ir, viņi tiek tālāk komandās, kaut kur neiztur konkurenci, vai netiek galā ar savu psiholoģiju, vai kaut kādu iemeslu, man pat grūti tā pateikt ir. Tas tāds, nu, analītiskais darbs riktīgs ir. Nu. Nu, bet tavuprāt, nu, mēs esam jau no 92. gada, jā, un federācijai nav bijis, domāju, pietiekoši daudz laika, lai saprastu, kāpēc? Nu, vajadzētu jau īstenībā droši vien, jā, bet nu, es saku, tur to iemeslu varētu būt daudz, tāpēc man tā grūti pateikt ir. Nu, labi, U21 izlasē tev 11 spēles, nu, tur rezultāti, nu, tur bija ļoti mainīgas sekmes, tur bija pēc rezultātiem spriežot, tikai pēc gala rezultātiem spriežot, daudz spēles bija veiksmīgas, daudz netika veiksmīgas. Kā jau teicu, pēdējās savas spēles aizdīja arī jau kā Skonto vārdsargs. Nu, pastāst, kā notika tā pārēja? Tu biji Olimpā un tad uz lielo komandu. Kā notika tā pārēja? Nu, protams, es biju ļoti priecīgs, ka man beidzot paņēma uz to pirmo komandu, jo es, ja nemaldos, senāk 3 gadus tajā Olimpā biju pavadījis. Noslēdzu 5 gadu līgumu un 3 gadus nospēlēju Olimpā un jau likās, ka nu, nu, laikam man nekad tur vairs nepaņems bija tāda sajūta. Un tad mums sanāka veiksmīgi tā pēdējā sezona ar Olimpu. Un nu, pirmais bija, tur Starkovs bija treners. Un
viņš droši vien kaut kur iedves kaut kādu cerību arī to, kad, ka man ir kaut kādas iespējas, nu, tur kļūt pa pirmo vārdsargu. Viņš ļoti labs motivators bija, jo, kad mani paņēma, tur bija tāda vārdsarga kā Vlasovs, kurš bija 2 gadu vecāks par mani. Tas pats Germans Māliņš bija, nu, konkurence bija ļoti sīva. Un ja tur pirms sezonas kāds teiktu, kurš tur kļūst pa pirmo vārdsargu no tiem mums trijiem, tu man droši vien diez vai tur ierindot pirmajā vietā. Bet nu, man kaut kā izdevās parādīt sevi pirmsezonā un paldies Starkovam un tur Kulakovam, manam vārdsargu trenerim, ka man tur deva iespēju. Nu, tur reāli man tur arī tā karjera sākās, pateicoties kontā. Kā tev šķiet, ja Ešvorts būtu palicis to laiku? Nu, tieši tajā starpsezonā, man liekas, Ešvorts arī aizgāja un nāca Starkovs viņu vietā. Nu, ja būtu Ešvorts palicis, tu būtu tajā gadā pārgājis uz konto? Sajūtas kādas? Tiešām grūti teikt. Pieļauju, ka nē. Pieļauju, ka man vispār, sanāk, kad es parakstīju līgumu, viņš visus tos gadus bija kā treners jau. Uh-huh. Un tā arī nekādas saruna un mājiena, ka man tur kādreiz varētu piesaistīt. Nu, tur kaut vai uz pirmsezonu paņemt uz tām nometnēm, kur uz ārzemēm brauc. Nekad nekādas sarunas nebija, tik cik uz treniņiem tikai ņēma tā kaut kādai pieredzei. Un... Tad tur jāsaka paldies tikai vienīgi Starkovam, ja? Nu, es pieļauju, ka jā. Mm-hmm. Droši vien, un arī, protams, vārdsargu trenerim Kulakovam. Nu, teica jau, kad aizgājus uz konto, tad tur bija priekšā 2 vārdsargi, lai gan Māliņš bija, bet otrs... Vlasovs. Viņš aizgāja uz tajā gadā, man liekas, cik es skatījos, pārgāja, vai nākamajā gadā viņš pārgāja uz Vēkšu? Nu, sanāk, ka viņš bija ar Māliņu, viņu paņēma, neatceros no kuras komandas toreiz, un tad Māliņu nosēdināja uz soliņu, un Vlasovs nobeidza to sezonu kā pamat vārdsargas konto. Un tad sanāk, tās sākās pirmsezona, mēs bijām visi 3 vārdsargi, un tas sanāk, ka jā, viņš tur neizturēja to konkurenci, un viņu atbrīvojas konto Vlasovu. Tad mēs ar Māliņu palikām. Jā. Nu, bet Māliņu arī izkonkurēja, lai gan, nu, palielam bijāt vienaudži, lai gan Germans laikam 1 gadu. Gadu vecāks par maniem, jā. Kāds bija jūs attiecības tolaik? Jo, nu, tomēr esat vienaudži, it kā Germans tomēr bija plānots, ka viņš būs it kā tas numur 1. Un tomēr starpsezonā tu izcīni to vietu. Kāds bija jūs savstarpējās attiecības? Nu, tīri neintrāls. Nu, draudzīgs, normāli. Nekad tur nekarojām. Nebija tā, ka vēlētu viens otram kaut kādu ļaunu. Tāda vispār nebija. Normāls attiecības bija. Tad bija situācijas karjerā, kad otrais vārdsargs tomēr sliktu tev... Vēlu vai nezinu, viss liktu līdz konfliktiem. Savu. Nē, nu bijuši dažādi gadījumi treniņos tur, bet nu tā, lai kaut kāds konflikts būtu, ka tur viens otram roku nespiest un nerunātos, tā gan nē, tā nav bijis. Ar visiem spēlētājiem komandās bijis kaut kāds konfliktiņš, bet tas tā sīkums. Nu, uzreiz domotu vārdsargs, nu un labāka sezona laikam nevar iztāloties, jo uzreiz bija čempionu tituls. Jā, tajā pirmajā gadā. Tā sanāk, vai ne? Jā. Uzreiz bija čempionu tituls. Nu, tev bija toreiz 22 gadi. Nu, un pēc čempionu titula iegūšanas nebija tā, ka pēkšņi ārzemes sāka saukt tevi? Jā, man jau pat ātrāk vienā brīdī likās, ka, nu, ka man iekšā bija tā, ka nu, davai visi jāizdara. Bet nu, līdz manīm tā arī nekāda piedāvājuma, es nezinu, ja klubam ir bijuši. Tad, nu, katrā gadījumā līdz manīm ziņas nekādas nenonāca, ka mani kāds gribētu tur iegādāties, nu, tur tā nav bijis. Tev toreiz bija kāds aģents? Nē, tajā gadā nebija, nē. Bet tevs laikos vispār bija tā aģenta kustība tāda? Nu, kaut kas tur bija, jā, bet man konkrēti nebija, un man arī nebija tā, ka man tur rakstīja kaut kāda aģenta, vēl kaut kas tur atsevišķi gadījumi, bet tā nebija, ka viņi tur bruka virsū un davai tulītās tevi kaut kur pārdosim, tirgosim, mēģināt pārliecināt, ka es esmu tieši tas cilvēks, kurš tev palīdzēs un nāc, nu tad parakstam manīm kaut kādu līgumu. Tā gluži nebija. Nu un tad 2 gadus konto un no konto pārgāja uz Daugavpils Daugavu. Nu mūsdienās populāri ir jautāt, konto palika parādā? Jā. Jā. Jā.
Daudz? Vai esi dabūjis atpakaļ vai joprojām arī rindā stāvi? Nu, es nezinu, kur tā rinda vispār ir. Tad, man liekas, tur nav pat kur stāvēt. Nav kur nostāties. Nu, diezgan tur sanāk īstenībā, jā, tur pēc tiem. Jo tur bija, kad parakstīja jauns to pirmo 5-gadu līgumu, tur arī bija tādi punkti, ja tu tur tās 10 spēles pirmajā komandā nospēlēji, tad tev tur tāds bonus. Nu, mm-hmm. Un tajās laikos likās, o, tur tādu nav, zin kā, nu, tā arī neko nesaņēma. Un vēl visādas. Nu jā, bet kā Daugavpilī nonāci? Nu, Daugavpilī es nonācu pēc savas traumas. Es skonto tajā 12. Gadā sanāk, es atraumējos. Nē, kas, ne, 11. Kā trauma dabūja? Celis. Mm. Patēla plīsa man kaut kādā 5. Čempionāta spēlē. Tieši Daugavpilī arī spēle bija starp citu. Un viss, un tā es izkritu kaut kādu 9 mēnešu laikam pagāju. Līdz pat jā, aprīlī jā, noplīs, un tad tikai janvārī sāka tur kaut ko tādā. Centos pilnā slodzē jau pieslēgties kaut ko darīt. Janvārs, februāris, tad es aizbraucu uz Ventspili ar viņiem uz Marijampoli, uz treniņu nometni. Un tur man ar viņiem nesanāca vienoties. Un tad jau vairs nekas cits īsti neatlika man kā. Bija piedāvājums no Daugavpils. Tur vismaz runāja, ka tur labi leģionāri tiek savākti, komanda grib cīnīties par čempionu titulu. Nu, tas tā piesaistīja tajā brīdī. Kaut gan reputācija nebija laba tai komandai, un visi to zināja. Jau nebija, jā. Jā, jau nebija laba reputācija, un es to apzinājos, bet nu, es gāju ar mērķi, ka nu, kamēr es vēl esmu jauns, ja man izdotos to čempionu titulu vinnēt, Dievs ar tām naudām, kas tur maksās, nemaksās, kas tur būs galvenais, lai tur nu, visādas muļķības nenotiek. Bet nu, tā kā tur labi spēlētāji tika tiešām savāk, tad likās, ka nu, tiešām komanda iet uz čempionu titulu, un lai vinnētu čempionu titulu, nu, tev jāspēlē, tur ir tīrs futbols, nevar tur. Bet aizgāju arī, man liekas, līdz čempionu titulam tieši. Tā arī, jā, aizgājām līdz čempionu titulam, bet nu, nospēlējies tur pussezonu pirmo daļu. Jā, pastāst, kāpēc pazaudēji to vietu? Jo pirmo pusi bija, cik es sapratu, pārliecinoši numur viens, un pēc tam pazaudēji savu vietu un vairāk nespēlēji. Kas jā, notika? Līdz Eirokausiem, līdz Eirokaus spēlēji, kad mēs pret Marijampolu Sudilu spēlējām, izbraukumā 1-0 vinnējām, un mājās 3-2 zaudējām, ja nemaldos. Un pēc tās spēles, jā, tur atlaida divus vai trīs spēlētājs, neatceros. Vispār izmet no komandas un man nosēdināja. Bet bija tā tavs vainas? Bija tiešām tavs vainas? Nu, bija kaut kur, jā. Sev priekšā atceros atsitu vienu golu. Un uz atlākošo bumbu man iesita. Un pašās beigās izšķirošo sodiņu man iesita. Kaut gan, nu, it kā vārdsargs turī, bet nu, tur izpildījums bija diezgan labs. Tā spēle baigi tādu rūktu paliks atmiņā vienmēr. Bet, nu, jā, saki jau, ka reputācija nebija tai komandai tā labākā, bet ikdienā tu varbūt pat reāli saskāries ar to, ka tu dzirdēji kaut kādas toto lietas vai arī jau nojaut nu, kāds nav, konkrēti cilvēki varbūt ar to jau par to domā vai ar to jau nodarbojas? Nu, nav noslēpums noteikti nevienam, ka tur togad kaut kas bija spēles, ka tur, kuras likās tādas, ka tur kaut kas nav. Un pa lielam. Es saku, tā bija liela pieredze, un ja man otroreiz būtu tur jāiet droši, nu, diez vai es būtu gājis, būtu tāpat kā tagad mēģinājis nogaidīt līdz kaut kādam pēdējiem brīdim cerēt kaut ko. Bet nu, nekad jau nevar zināt, kā būt. Bet, nu, pieredze. Psiholoģiski ļoti grūti bija to sezonu tur pavadīt, teiksim tā. Bet, jā, nu, saki, ka nevienam nebija tā kā, neviens pat nedomāja, ka nevarētu būt tā, ka tur kāds spēlē totalizātoru. Nu, visi zināja to, ka kaut kas noteikti nedīst. Nu, protams, jā. Bet kas notika no federācijas puses? Bija kaut kāds izmeklēšanas? Tev nāca kāds pratināt, varbūt? Nē, man konkrēti. Nekas tāds vispār nebija, jā? Nē. Nu, skaidrs. Bet, nu jā, nu tad ar Daugavpili sanāk lauza līgumi, ja? Visdrīzāk, vai arī viņi lauza, vai kā tas notiek? Man šķiet, man bija, jā, 2 gadu līgums, vai kā man tur bija, vai pat 2,5 gadu līgumus noslēgts. Un tad, kad es teicu, ka es vēlos lauzt, viņi paši bez maz vai paši teikt, ā, jo, mums bija noslēgts. Saku, nu jā, mums bija noslēgts 2,5 gadi, jā.
Nu, tur arī bija tās, jā, ka tur naudas kavējās, teica, reka, atdodiet man lūdzu man algu, kas man pienāks un visu. Un... Bet atdev, tajā ziņā? Nu, toreiz, jā, tādā ziņā, jā, tur prēmijas, labi, prēmijas, es, man bija vienalga laika, ka tikai algu iedod un atbrīvoties no viņiem un visu un skatīties tālāk jau. Jā. Nu, un sanāca, cik atradu devies uz Gruziju, bet Gruzijā nepaliki un aizbraudu beigās uz Īslandi. Nu, varbūt pastāst, kā radās, kā tev vispār parādījās tāda varianta, Gruzija un pēc tam Īslandi? Nu, Gruzija man parādījās no Daugavpilī tur spēlēja Gruzīņas. Un tad mēs tā, nu, kontakts bija kaut kāds. Tad viņš teica, reku, man ir viens aģents Gruzīņa, kurš varētu varbūt palīdzēt un... Un tā arī tad nonāca, tas aģents man sakārtoja tur to Dila Gori saucās komanda. Viņi tajā laikā trešajā vietā gāja čempionātā, un viņam tur mērķi bija tiktais Eirokausos. Un aizbrauca viņiem uz Turcijas nometni, uz kādām trim nedēļām, ja nemaldos. Tur diezgan daudz nospēlējām tās draudzības spēles, viņi bija ļoti apmierināti. Un tad devos tur pie viņiem uz Gruziju. Tur it kā parakstīja līgumu, trenējos, un tur bija jānotiek superkausam. Šķiet 20. marts kaut kāds bija paredzēta spēle. Un burtiski tur nākamajā dienā bija viesnīcā jābrauc. Jā, nākamajā dienā bija jābrauc viesnīcā pirms spēles, un man pateica, ka diemžēl nevajadzēs. Te vienkārši lauz līgumu? Nu, izrādījās, ka es esmu parakstījis līgumu, bet līgums nebija iesniegts reģistrēts federācijā. Un tur jau pirms... Bet būtības jau nevienas līgumu parakstījis? Jā, es aizlidoju tur, un es jau jūtu, es tur parakstīju līgumu, un es jūtu, ka nu, kaut kas tur nav. Man nes kaut kādus papīrus tur parakstīt kaut ko, tur viss Gruziņu valodā. Un es saku, un es bez aģenta neko neparakstīšu, nezinu, kas tāds ir. Un tā aģents jau sāka dot mājens, jā, ka tur kaut kas nav, kaut kādas problēmas, viņiem tur kaut kas neapmierina vai kas tur nevarēja saprast līdz galam. Konkrēti neko neteica? Jā, es jau viss biju sagatavojies, jau somu salikt, es no rīta pieceļos un man aģents saka, klausies, būs tomēr mājās jābrauc. Nu jā, bet kā vispār Gruzijā, kā, nu, cik tur pabija, kā tur bāze tam klubam, kā vispār apkārt, kas notiek ārpus laukuma, kā tas viss, kādā līmenī tas viss tur ir? Nu, viņiem konkrēti tai komandai nebija bāze vispār. Mēs tur trenējāmies diezgan tā izmētāti, nu, pa to pilsētu. Mm-hmm. Viņi, nu, Tbilisī mēs bijām. Mm-hmm. It kā Dila Gori tā sanāk piepilsēt, vai kas viņi tur skaitījās. Tur viņi tikai laikam tās mājas spēles aizvadīja. Bet reāli trenējās visu laiku Tbilisī. Nu, tur, nu, sava nekāda infrastruktūra tam tai komandai nebija. Nē. Braukājām tur no laukuma uz laukumu, nu. Mm-hmm. Nu, labi, nu, pameti Gruziju, aizbrauc uz Īslandi. Nu, tur diezgan daudz arī nenospēlē. Tur, man liekas, kaut kādas trīs vai piecas spēles, ja, aizvadīja. Pastāst, varbūt, nu, kāpēc nepaliki Īslandē un kāds bija, kāda iespēja palikuši no Īslandes futbola? Nu, sākumā, kā aizbrauc, bija diezgan grūti. Tā bija ziema, februāris. Un, visu ladu, ja? Nu, es aizbraucu un es esmu pieradis trenēties, nu, ja ārā, tad uz mākslīgā. Mēs reāli pusmēnesi vairāk trenējāmies iekšā zālē, nu, kur mini futbola spēlē. Mm-hmm. Un tas man tur tāds pārsteigums sākumā bija, man bija ļoti grūti adaptēties. Nu, tur viss bija savādāk, tā bija komanda, kas bija tikusi uz augstāko līgu. Un tā bija reāli amatieru komanda, jā. Jo lielākā daļa puiša vēl paralēli strādāja un tur nebija tādā profesionālā līmenī viss. Pat, nu, tas pats vārdsarga treners, viņa kā tāda nemaz nebija. Tas, kas bija pa fizisko sagatavotību treners, viņš tā kā, nu, centās mums kaut ko palīdzēt, bet viņam tajā laikā, man liekas, nu, tās zināšanas arī nebija īsti. Kā vārdsargas varbūt vajag trenēt gatavotai sezonai un, nu, tas bija tā psiholoģiski sākumā grūti. Nu, bet pats tur negribēja palikt vai apsēpat? Nu, tā sezona, it kā sākums tur tīri normāli gāja. Mēs aizbraucām arī uz treniņu nometni Spānijā. Tur diezgan sekmīgi visu izgājām to treniņu procesu, visu treniņu spēles.
atgriezāmies, bija tāds tā kā, nu, ziemas kaus, tā kā mums virslīgā kādreiz bija ziemas kaus, viņiem tāpat Islandē ir. Un tur arī mēs līdz, šķiet līdz finālam toreiz tikām pret spēcīgām komandām un arī visi gāja diezgan labi. Mani iespēlēja kā pamatvārtsargu un arī labi spēlēja, bet pēc tam sākās sezona un pavisam neaizgāja tā sezona. Mūs riktīgi tur masēja. Bet arī tavs kļūdes? Vai? Nu, nebija man tur nekādas rupjas kļūdes, bet drīzāk vienkārši es neglābu komandu, tā varētu teikt. Mēs zaudējām spēles un es īsti nebija nekāds glābējs. Nu, un tad... Un tad treneris teica, jā, kad viņš, nu, viņš neredz, jo viņiem bija pieredzējis vārtsargs, tāds var teikt, nu, kā leģenda, kas tur jau spēlē ļoti, ļoti ilgi. Kluba leģenda. Jā, viņu kluba. Un viņam arī viņš jau bija 30 pār, jau 35 kaut kādi, ja nemaldos, jau bija viņam. Un viņi teica, ka, nu, sorry, ja nu, mēs redzam, ka nu, tu mums tik un tā stipri palīdzēt nevar, un mums, mēs gribam dot viņam spēlēt. Tā kā, Nu, jā. Nu, un tik un tā tie rezultāti tur pēc tam neuzlabojās. Man liekas, mēs vien kaut kādu vienu neizšķirtu viņu, nu, dabūjām vienā spēlē, un pēc tam arī sākās atkal. 3-4 pēc kārtas zaudējām, un es teicu, nu, man nav jēga. Jā, Islande, pastāst, nu kā, nu, tajā laikā Islande vēl bija tikko, man liekas, čempionātā bijusi, vai arī kļūdos? Nē. Tas tad, vēl uz priekš bija, pēc tam. Tas bija, pēc tam bija, jā. Jā, kurā gadījumā Islande nacionālo izlasi mīl, bet kā tur ir ar vietējo futbolu, vietējo čempionātu? Es biju pārsteigts, ka viņiem tur Islandē, tajā Reikjavīkā pašā, tām vadošajām komandām, viņiem katrai komandai, nu tādām top komandām pat savas halles bija, nu savu infrastruktūru. Un tas, kā vispār paši cilvēki, nu tie, kas vienkārši parasti iedzīvotāji, tu tur mašīnās skatājies un viņiem tur karājās visiem tur premjerlīgas šitās komandas, tāda kā breloki. Un tas saprot, ka tie, nu pati tauta vienkārši ļoti mīl to futbolu. Un līdz ar to varbūt tas kaut kādā ziņā dot to enerģiju viņiem, nu, tā kā kustēties uz priekšu un attīstīt to futbolu, jo viņi ļoti ieguldīja jauniešos, cik es saprotu, viņi arī tos laukumus visur tais, jo katrai komandai bija savs laukums, savu infrastruktūru un viss. Nu, jā, bet vietējo čempionātu tur sakot cilvēku tam līdz nāks spēlē? Jā, nu, mums, piemēram, tajā pašā tajā Olavsvikā bija... 1000, man liekas, iedzīvotāji. Un cik no viņiem nāca spēlē? Un tur reiķina, tur viss pilsēta nāca. Jā. Jā. Un tā, ka mēs braucām kaut kur uz Akarnesi spēlēt, vai tur uz to pašu Akurieri tās pilsētas, kas tur bija. Nu, tur nāca cilvēki tiešām. Tie vietēji iedzīvotāji. Nu, viņiem patīk futbols, viņi nāk. Tad tikai maza valstiņa, bet tā vai tā sadabūja to feelingu. Jā, nu, visvairāk palika atmiņā tādas Čarnana komanda. Viņi sanāk, nu kā, var teikt, kā Reikjavīka, bet nu, uz robežu. Viņiem tur tās piepilsētiņas ir pilnīgi klāt, viņi tikai vien veseli. Nu, un tad mēs tur braucām pie viņiem spēlēt, un tur bija tādi baigi atraktīvi ar bungām, un viņiem tur baigi labi sanāca. Nu, tā tiešām bija ļoti forša atmosfēra. Tribīnes katrā gadījumā tās, kas viņiem bija uz spēlē, viņas vienmēr bija pilnas. Viņi tie stadioni tādi kompakti maziņi, vai ne? Jā, tur varbūt līdz, man liekas, nu, to, ko es paspēju, cik es tur tās spēles biju, ar visām komandām es nepaspēju nospēlēt, nu, apskatīties vismaz, kā tur tie stadioni. Un tur, kur es biju, tad tur parasti, nu, tie stadioni līdz 3000 droši vien, kaut kur tā bija, 5-3. Nu, pēc tam atgriezies Latvijā, bet es atradu baumas, kad tad mēģināju arī pievienoties futbola klubam Ventspils. Vai tās ir tiešām tikai baumas? Nē, es, kad jau biju viss sarunājis ar islandiešiem, ka es braucu prom, man jau bija tā mutiski, jau kaut kas jau bija ar Jelgavu sarunāts. Tad tā Ventspils tur nemaz... Ventspils pēc tam bija, pēc sezonas, man šķiet. Pēc sezonas bija, jā, Ventspils vēlējās, tur bija kaut kādas pārunas, bet... Nu, labi, pastāst, kā nonāca Jelgavā? Nu, atbraucu uz Latviju, sazinājos ar Jelgavniekiem, viņi tieši, Vlasovs bija viņiem vārtsargs, viņi tieši atlaida, nebija apmierināta viņi, un viņiem tieši bija vajadzīgs vārtsargs.
tāds priekšvirslīgs. Tu visu laiku viņu pēdās, ja, kaut kur? Nu, sanāk, jā, es nomainīju viņu tur vasarā. Arī Gīņš Freimans, man liekas, atnāca to tajā vasarā. Un tad mēs tur kopā sākām. Mēģinājām kaut kā to komandu saglabāt virslīgā to vietu, jo toreiz tā cīņa gāja pat par izkrišanas tur to zonu. Tad mums beigās izdevās. Bet var teikt, ka Jelgavā esi pavadījis līdz šim savus labākos gadus? Droši vien, jā, viennozīmīgi. Nu, tur trīs kausi izcīnījāt, pacēli virs galvas un ieguva arī dzels vīra statusu, jo, cik sapratu, citu tur sezonas pēc kārtas sanāk nospēlē, neizlaižot nevienu spēli. 4,5 vai 5? Pilnīgi tik daudz, jā. 150 kaut ko, man liekas, spēles, ja nemaldos bija. Tas ir iespaidīgs strādītājs. Un no 14. līdz 16. gadam, 3 gadus pēc kārtas arī kļuva par virslīgas labāko vārdsargu. Kamēr spēlēja Jelgavā, nu, to tomēr kausas iegūst, tad labākais vārdsargs, tu esi dzels vīrs. Nu, bija citi piedāvājumi. Un kādi tie piedāvājumi bija tajā laikā? Kamēr spēlēja Jelgavā. Un kāpēc, ja bija piedāvājumi, tad kāpēc neizšķīries tā kā doties kaut kur citur? Nu, kā tu minēji, vietējais klubs Ventspils vēlējās, lai es pie viņiem pārēju. Bet, nu, es neizlēmu toreiz pāriet, jo es biju apmierināts ar to, kas ir Jelgavā. Un es zināju, ja man būs ārzemju piedāvājums, ka Jelgavnieki noteikti man neliks nekādas šķēršļas tam. Toreiz bija prātā tikt nu, uz ārzemēm, kaut kur vēl paspēt uzspēlēt, attīstīties, izjust to lielo futbolu. Un Ventspilī droši vien tas būtu sarežģītāk bijis pēc tam. Bet no ārzemju tā arī neko tā arī nesaņēmu. Bija sezonas, kad es uz Norvēģiju biju aizbraucis Sabsburgu atrādīties. Blackpoolē bija atrādīties, bet tā arī man tur nekas nesanāca. Bet nu, tā klubam vai kaut kādu piedāvājumu bijuši, tur gan nemācēšu teikt. Katrā gadījumā līdz manīm tur informācija īsti nenonāca, tāda oficiāla. Tad, kamēr bija Jelgavā, tad jau tu sanāk jau vairākas reizes aizbrauc, jo es atradu informāciju, ka uz Norvēģiju to aizbrauc pēc tam, kad lauza līgumu ar Jelgavu. Bet arī tad sanāk, ka... Nē, tas bija pēc 16. gada, kad mēs otro vietu ieņēmām. Tad tu biji uz augstāko līgu pārbrauci, jā. Kas tur nesanāca? Un kā vispār nonāca pie tāda, kas tev uzrunāja Norvēģijas gadu variantā? Man aģents bija aģents kaut kāds, vai aģents bija? Vai? Aģents, jā, palīdzēja. Jā. Viņam bija sakari, caur viņus arī tur nokļuva. Aizbrauca uz Norvēģiju, kaut kādu nedēļu tur biju. Patrenējos ar viņiem, nospēlēja draudzības spēli. Bija tā kā apmierināt, pašam arī tur patika, viss bija tā, nu, labā līmenī. Viss bija, lai, nu, progresētu, attīstīties, vispār tas līmenis arī Norvēģijā labs. Bet teica, ka tur sazināsies. Tā viņi esot apmierināti. Un arī tur tādas sarunas jau bišķiņi nu, ar to sporta direktoru, viņi, kad runāja, kad nu, viņi jau tā interesējās, vai es brauktu tā ģimeni un kā tas izskatītos. Un, nu, tādi mājieni likās, ka nu, viss kārtībā, kad, nu, ka viņi kaut ko piedāvās, vienkārši ir jāvienojas pa kaut kādiem nosacījumiem visdrīzāk. Vismaz tā pašam likās. Bet nu, reāli atgriezos Latvijā un ar aģentu nu, to savējo turpināja kontaktēties un Un izrādījās, kad nē, viņi toreiz, ja nemaldos, paņēma kaut kādu serbu 21 vārdsargu laikam, kā otro numuru. Un viņiem tas norvēģis, kas bija, tas arī pa pirmo arī palika. Bet tāpat komanda, man liekas, kad nebija tā, ka viņi tajā vai nākamajā sezonā arī kaut kad neizlidoja ārā atkal. Es zinu, ka viņi, man liekas, viņi līdz Eirokausiem tika. A, viņi līdz Eiropa? Jā, viņi ieņēma kaut kādu. Laikam, jo man jā, viņi tajā nākamajā gadā šķiet labi nospēlēja, kaut kādu trešo vietu ieņēma vai kā bija. Un viņi, man liekas, līdz pat līdz grupu turnīram, ja nemaldos tad tika. Tad es jauts komandas. Jā. Sabsburg 0-0-0-8. Jā, kā viņiem nu, man likās, ka viņi, bet jā, tad es kaut ko jauts. Vai nu, jebkurā gadījumā, jā, nu tad sanāk, ka vēl pēc tam uzspēlēja Jelgavā, bet tad lauzi gan līgumu. Jā, 17. gadā, ja es noslēdzu 2 gadu līgumu, tad man teorētiski bija jābūt vēl līdz
tam 19. Un jā, 17. sezonu nospēlēju, man vēl bija jābūt 18. sezonu jānospēlē. Mm-hmm. Bet, nu, diemžēl apstākļi bija tādi, kad bija precīzāk nevis lauza. Man vienkārši pārdeva uz RFS. Ā, sanāk, tur bija pat transfers? Nu, jā? Kaut kādam tur bija jābūt, jā, it kā. Nebija tā, ka mēs lauzām līgumu. Nē, es pārgāju uz RFS, kā tur vīri vienojās. Jā, tas nemaz nebija tā kā, tu nevari izšķirties starp variantiem, tu vienkārši pārgāji uzreiz uz RFS. Tā sanāk, jā. Nu, bija pārunas vēl ar Rīgu, bet nu arī tur tās pārunas, tas bija viss tik sarežģīti tur ārprāts, kad tik vienkārši nebija vienoties ar prezidentu kungu. Mhm. Jelgavs. Nu, jā. Beigās, jā, es pārgāju uz RFS. Pārgāju uz RFS un 19. gadā atkal Latvijas kausu izcīnīja. Bet, nu, kas interesanti, tad fināls notika Jelgavā un jā. Spēlējāt pret Jelgavu. Kāds bija sajūts? Kāds vispār, nu, ar kādām sajūtām tu vispār aizgāji no RFS? Tu jūties, ka tev tā kā pienācīgi pateica paldies, nevis RFS, bet Jelgava. Tev pienācīgi pateica paldies, kā tu jūties pats. Un, kad tu spēlēji atkal pat Jelgava, kāds bija tad sajūts? Tā kā aizgāji prom, tad vispār nebija nekad iedomājies, ka nu, tā tie ceļi šķirsies. Nu, nebija tur nekas patīkams, nu, ja tā godīgi. Mm-hmm. Bija iedomājies tā, to visu draudzīgāk. Un ja es no Jelgavas iešu prom, tad es iešu prom uz ārzemēm. Tāds man bija tas noskaņojums. Bet, nu, kā sanāca, tā sanāca. Nu, tajā kausa spēlē nu, nekāds naids, teiksim tā, nu, manī iekšā nebija. Man vienkārši gribējās vinnēt kausu ar RFS. Mm-hmm. Es, tā, lai es justos aizvainots par kaut ko tādu sajūtas man nebija. Nu, kausa izcīnīja, pēc tam vēl vienu sezonu RFS, bet tad ceļi šķīrās. Kāpēc nepalika? Beidzās līgums. Runājāt par pagarināšanu vai arī vienkārši pateicāt paldies viens otram? Nu, nē, klubs pateica paldies, kad viņi saskata manā pozīcijā citus vārdsargus un viss tā. Draudzīgi šķīrāmies bez kaut kādiem tur pārmetumiem un viss. Izskaidro situāciju. Es arī ļoti labi sapratu. Es arī to pēdējo sezonu nebiju vairs pamatvārdsargs. Tāpēc. Nu, nonāci ļoti apšaubāmajā. Nevar pateikt virslīgas komandā, jo virslīgā tomēr nespēlēs. Nu, nonāca noā. Nonāca noā, ja pagājušā gada pirmās līgas uzvarētājs, nezinu, kā to atvasinājumā, nu jā, Daugavpils Lokomotīva, no saucat kā gribat. Nonāca tur, kas tev uzrunāja, kā tur nonāci, kādas bija pirmās, varbūt, pirmās domas par to visu, pirmās sajūtas, kad tur bija. Sanāk, uz treniņu nometni tur arī aizbrauc, ja? Pareizi? Jā, jā. Jā, nu kādas bija sajūtas? Tajā pavadītajā laikā, cik tur sanāk, mēnesi, divi mēneši jūs bija tur, ja? Kopā kā komanda. Nu, mēnesis laikam sanāca, jā, mēs atbraucām. Nu, tieši mēnesis laikam arī sanāca. Nu, kāds mēnesis pagāja? Nu, tā, nu, sākumā, pirms es tur, kad man piezvanīja visi tās pārunas, nu, it kā diezgan raiti tur vienojos. Jā, pārunas bija ar Armēnijas pusi? Nu, tā kā no viņa puses, jā, tur sieviete, sporta direktors pirmo reizi manā karjerā, mm-hmm. sporta direktors, nu, tā kā sieviete bija, un bija pārunas ar viņu, nu, tīri telefoniskas, tur nekur nebija tikties, un, nu, it kā izdevās vienoties arī, un tajā pašā laikā arī Gļebs Kļuškiņš veica pārunas, un tad mēs kopā arī aizbraucām, pievienojāmies, kopā arī lidojām, nu, pievienojāmies tajā treniņu nometnē Turcijā. Tur it kā viss diezgan labi gāja, nu. Laba viesnīca bija, visi apstākļi bija, nu, viņi tur tā centās katrā gadījumā, lai futbolistiem mm-hmm. viss ir ērti, lai mēs, nu, varam tur kārtīgi trenēties, atjaunoties un viss priekš mums, lai mēs varam koncentrēties saviem pienākumiem. Nu, un kaut kādi, varbūt, insaidi, kurā brīdī, kas kāds notika pēkšņi to no rīta atnāk īziņa,
nebūs vajadzīgs. Nu, kā tas notika? Nu, ziņās, nu, mēs... ziņās parādās, nu, lauzāt, tiek lausta līgumi. Bet nu, kā tas notika? Nu, atlidojām uz Latviju, trenējāmies un... Un kaut kādiem puišiem sāka nākt ziņas no Jakubovska, kad reku, mēs neapmeklējam kaut kādus treniņus, kuri tur olimpiskajā centrā, kur tur paredzēti ir kaut kāda mistika. Tur. Mēs tur sākumā smējāmies par to visu. Un tad beigās laikam izrādījās, ka tiešām tur kaut kāda ir notikusi varas maiņa. Un mums pasaka, mums bija treniņš vakarā. Es aizbraucu mājās, un tajā pašā vakarā atnāca mums tur grupā ziņa, kad rītdien treniņš nenotiek. Nu, armēņu pusi arī sazinājās ar jums? Vai... Nu, protams, ka paši sākām zvanīties un interesēties. Nu, ko viņi stāstīja? Nu, tā arī stāstīja, kad, nu, kad tas cilvēks, tas Jakubovskis, viņus it kā esot uzmetis, un diemžēl viņi iet prom no komandas. Viss. Tā ir kaut kāda informācija, varbūt viņi plāno, varbūt atgriezties. Un kā tu vispār skaties, ja tāds holdings, ja viņi var nosaukt tā, nu, no lai ienāktu tomēr Latvijas futbolā? Ja viņi atgrieztos, tomēr meklēt varbūt citus variantus un tomēr atgrieztos Latvijas futbolā, kā tu skaties uz to? Nu, es šaubos, ka viņi vairs atgriezīsies Latvijas futbolā. Bet, nu, ja viņi atgrieztos noteikti, es nezinu, es izvērtētu vienkārši to situāciju, ka... Nē, nu, bet vispār kopumā vai Latvijas futbols. Vai tas būtu labi Latvijas futbolam? Jā. Man grūti pateikt, ja jau tu... Nu, redzi, neviens jau nezinu, pat oficiāls nekāds no kluba ziņojums, nekas jā. Nav nācis, kas noticis, kāpēc, nu, skaidrojums vismaz, nu, tā kā no kluba puses kaut vai. Tāpēc, ja viņi atgrieztos Latvijā, nu, kurš viņus nopietni uztvertu, nu, droši vien vairs neviens. Bet nu, no tās sporta direktoras puses vai no kluba puses kaut kāda mērķa, vīzija, kaut kas tāds jums tika stāstīts, iepazīstināja? Un kāda viņiem bija? Vai arī tas, kas bija pieejams publiskajā telpā, tas arī bija pateikts jums, vai arī kaut kas vairāk tika pastāstīts? Jo nu, publiskā telpā iznāca informācija, ka jā, mēs tur gribam ieguldīties, mēs tur, jā, nu viss skaisti, viss ir skaisti. Bet patiesībā viņiem bija kaut kāds konkrēts mērķis, pieņemsim, pēc 3 gadiem mēs esam šeit, pēc 5 gadiem mēs esam šeit. Nu, vairāk pa šito sezonu gāja runa, ka bijām nometnē, tur bija tāda jā, speciāla sapulce, kad, nu, lūk, tai salasīt komandu, ļoti svarīgi ir kāds kolektīvs arī veidojas, viņiem bija ļoti svarīgi arī cilvēciskās īpašības spēlētāji, un... Nekādas lielas mērķis viņi arī saprata, ka nevar uzstādīt tikko komandu savākt un kad vajag iespēlēt. Un, nu, viņi tēmēja uz vidus daļu. Un skaidrs, kad viņi piesaistīja vairāk gados jaunas spēlētājs, lai nodarbotos tā teikt, to biznesu nu, tur tālāk tur pārdotu viņus. Un tā. Cik leģionāri bija? Kad 11, 12, nē. Un tavs konkurents, kas bija? Nē, kā nepilni 10 varbūt. Nu, puse uz puse varētu būt. Bet tavs konkurents? Visdrīzāk tev bija konkurents. Kurākiņš un Oskars Solo. Mm-hmm. Nu, skaidrs. Nu, labi, liekam viņus... Fū, Oskars, es atvainojos. Rūģīgs Oskars. Liekam no, lai plauktās, domāju... Nu, es, ok, sākumā, nu, es pēc būtības varbūt būtu ieinteresēts, ka tāds no parādītos, bet ceļš, kādā viņi ienāca, tas man baigi nepatīk. Bet labi, liekam to nost. Pirms nonākam atpakaļ saldu, gribēju vēl tev par izlasi pajautāt un vispār parunāt. Izlasē pirmo reizi sarakstā parādījies 10. Gadā, un tad... Ilgus gadus bija otrais, trešais numurs līdz nonācis pie savas iespējas 2018. Gadā. Sanāk, 8-9 gadi pagāja, līdz beidzot tu tik pie sava vārda. Nu, pastāsti, tas laiks bija tev grūts, vai arī tas tā ideoloģija, ka tu tomēr pārstāvi izlasi, kaut vai nu, netiec laukumā, bet tu tomēr esi tur, tas bija stāvēja pār visam. Vai tomēr tev bija grūti?
būtiski laika. Nu, pārsvarā aiz, laikam, tur aiz Andra Vaņina puses, tur, nu, muguras tur laikam bija. Bet kā bija tie gadi pagāja tev? Tieši izlases kontekstā, ja runājam. Nu, pirmie paši, arī, kad pirmais izsaukums bija, vispār toreiz pārsteigts bija, tikai arī mani uz konto paņēma. Un vēl pat īsti, nu, tā kā mums tur konkurence bija un nebija tāda pārliecība, ka es arī to, nu, sezonu varētu sākt, jo, zin kā, vēl jau ir konkurence. Un man paņēma uz izlasi, nu, un kopš tā brīža es sapratu, nu, viss tā, nu, tā atmosfēra, kas ir izlasē, un tas līmenis, kā tad gatavošanās spēlēm un arī vispār pretinieku līmenis, tu saproti, ka, nu, tu gribi pēc iespējas ilgāk tur, nu, aizķerties tajā izlasē, uz tām visām kvalifikācijas turnīriem braukt un izbaudīt to atmosfēru, ko tu nevarēji virslīgā izbaudīt. Mm-hmm. Un, nu, protams, pēc tam ar gadiem sākumā, protams, tu saproti, ka tu esi jauns un tur trešais vārdsargs esi un ka tev vienkārši vajag iegūt kaut kādu pieredzi un pamācīties no tiem, kas tev priekšā ir. Tā kā. Un, bet pēc tam ar laiku, kad jau paliec vecāks, te kaut kādos brīžos bija tā, kad likās, nu, varbūt tās tomēr jau beidzot varētu iedot kādu spēli, vismaz uzspēlēt. Un, bet, nu, man galvenā motivācija bija tā, kad vispār atrasties tā izlasē, pārstāvēt savu valsti, izbaudīt to futbola atmosfēru, ka tu tur esi. Un, ja vēl dabūt uzspēlēt ātrāk kādu spēli, vispār būtu, protams, fantastiski. Šajā pavasarī ar tevi sazinājās? Jā, man bija mājiena, ka vajadzētu, kad kaut kādu apstākļu, ja būs apstākļu sakritība, tad es varētu būt izcaukts. Bet, nu, tas bija tad, ja kādi no tiem pirmajiem vārdsargiem, ja izkristu drīzāk, bet nekā trešo vārdsargu. Jā, izlasi, ne, vēl arī pirms saldus vēl tomēr gribu teikt to, ka, nu, ja runa ir par kvēlākajiem Jelgavu faniem. Vispār, kad tu gājprom, teici, ka ar vadību nebija tās labākās attiecības, bet tev rakstīja Jelgavu fani, jo, nu, zināms, ka Jelgavas fani tādi diezgan patriotiski, jo savu klubu atbalstītāji ir, viņi tev rakstīja, pateicās tev, saprot, klubs tev neteica, paldies vārdus skaļas, bet atbalstītāji privāti jā, rakstīja. Es arī pats, jā, man liekas, kaut kādu arī rakstu uztaisīju, vai ne, vai es personīgi aizrakstīju, jo mums nebija daudz viņu, tie, kas bija tiešām tie, nu, kur neviena spēle neizlaiž, kas nāca, tiešām tur nebija viņu daudz. Protams, ka pateicos un arī saņēmu labus vārdus. Tā kā tādā ziņā, jā, fani, īsti fani Jelgavā ir tur. Neatkarīgi, kas tur notiek, kā tu to komandu pametīsi. Nu, jo runājam par šiem faniem un runājam par Jelgavas zelta laikiem, tad, nu, regulāri visur lasīsi, ka viņi piesauc trīs cilvēkus. Tas esi tu, tas ir Ginče un tas ir Lazdiņš. Un tā, nu, sanāca, ka esi Saldu, esi Līvona ģimenē, un Līvona ģimene atkal jūs visus trīs ir apvienojušas. Nu, kādas stāsti varbūt, kā nonāci tad Saldu? Varbūt sāksim ar to, ka kā nonāci šeit Saldu? Nu, bija saruna ar Gintu, pēc tam, kad bija skaidrs, ka viss ar Noā jau ir lausts līgums. Gīns izteica piedāvājumu, ka es varētu pievienoties līdz tai vasarai un tā. Un tam man vēl paralēli bija no kaimiņu valsts, no Lietuvas viens piedāvājums. Un es tur paralēli teicu, nu, ja man tur nekas nesanāks, tad mēs varam mēģināt sēsties runāt. Un tā arī es Leišiem neko nesarunāju. Un tā es piekritu, teicu, labi, mēģinam, darīsim. Nu, tu kā būs spēlēt atkal kopā? Ir tā, ka tā jūties varbūt tā pacelāt nedaudz? Vai tā nav? Ir tā sajūta. Es jau ceru, ka tas ir, es tā noskaņojos, ka tas ir sākums kaut kam jaunam, zini, atkal ar vecajiem bukiem kopā dot virsu un atrasties vienā komandā. Bet es saku, es, nu, ar lielu atbildību sajūtu, es atbraucu un man ne tikai svarīgi individuāli savus sniegumus, bet arī, lai komandas sniegumus būtu un mēs kaut kādus varam nospraust tos mērķus, mēs līdz tai pašai vasarai, jo, nu, pa lielam es esmu noskaņots līdz vasarai, bet, nu, nekad jau nevar zināt, kā būs,
jo tu gribi spēlēt augstākā līmenī, tāpēc skatīsimies, kā attīstīsies situācija. Bet nu, prieks atrasties šeit tiešām. Jā, un par kopā spēlēšanu vienā no savām intervijām tu teici, ka tev ļoti patīk spēlēt ar kājām. Nu, tas tev patīk, ka tev iesaista spēlē. Nu, un tas lielākais, nezinu, tu esi redzējis mūsu pagājušo pērnā gada spēles? Kā es teicu, jā, es dažas esmu skatījies, jā, dažas redzēju. Nu, varbūt ievēro to, ka jā, nu, mums izteikti ir tas, ka ļoti daudz spēles noteikti caur vārds. Tā kā tas ir bonusiņš tev, es nezinu, vai Giņš tev to stāstīja, bet iepazīstināšu es tev bonus, jo tu dabūsi spēlēt ar kājām. Tā kā tā. Jā, par. Nu jā, pirmajiem iespēdiem laikam pāragri tev vajadzētu, to es domāju, mēs pirms sezonas tev vēlreiz pajautāsim, jo vēl neesi aizvadījis ne treniņus kopā, neko. Bet ko tu vēl vispār zināji par Līvonu pirms tam? Ko vēl bija dzirdējis? Ka ļoti labs organizators komandā ir. Šķiet arī saņēma balvu pagājušu gadu. Pa pagājušo sezonu. Tas kaut ko liecina arī. Nu, un tā kā es ar Gīnu kontaktējos, tad nu, tā tikai labas vārdas es dzirdēju, ka ir noslēgti līgumi arī ar akadēmijām, sadarbojoties, mēģinot attīstīt jaunos spēlētājus. Un manuprāt, tas ir ļoti liels iegūmis Latvijas futbolam kopumā. Varbūt tas arī kāds tieši no šīs akadēmijas arī pēc tam izaugs un pārstāvēs nacionālo izlasi. Nu, mēs tikai uz to ejam. Jā. mums citas domas mums nav. Bet runājot par akadēmiju, tad nu, Jelgavā, cik es saprotu, arī darbojies arī tā kā vārdsarga treners arī vai kā mentors jaunajiem vārdsargiem, pareizi saprotu, vai ne? Kaut kādu pusotru gadu, jā, man piedāvāja pastrādāt, tad es vienu pilnu kaut kā sezonu, tad ar jaunajiem vārdsargiem šķiet divreiz nedēļā es strādāju. Uh-huh. Un tad otru gadu pusi kaut kur vai mazāk nostrādāju, jo es sapratu, ka nu, ja es to daru, ar tiešām atbildības sajūtu un no visas sirds. Un ja es jutīšu, kad es kaut kur tomēr nevaru to apvienot ar to virslīgu, ka man vajag tomēr pauzi kaut kur, tad es vienkārši saku, kā ir. Un tad tas šķiet bija tas 16. gads, kad mēs to otro vietu ieņēmām un es sapratu, ka man vajag bišķiņ vairāk koncentrēties uz saviem pienākumiem un varbūt tās to laiku, es pavadu tiem bērniem uz laukumu, es varu individuāli pacelt kaut kur pielikt, lai palīdzētu pirmai komandai un vispār pats progresētu. Bet kā ir ar tagad ar Saldu, cik es vienkārši sapratu, tad bija runas, ka iespējams Saldu tu pieslēgsies kā mentors jaunajiem. Vai... Nu, paskatīsimies, jā, mums it kā bija runāts, bet nu, vēl tā līdz galam konkrēti neesam izrunājuši, bet nu, redzēs, cik tas bieži būs, viņa būs, un es ar lielāko prieku saku. Pastāst vispār, nu, kā tev šķiet, kādam vispār ir jābūt vārdsargam, ja mēs runājam tieši par jauniešu vecumu, nu, ir iespējams pateikt, ka tas puika būs, tas puika nebūs vārdsargs. Vai tur ir, es nezinu, svarīgs ir tas tomēr augums agrējā vecumā? Vai, nu, kā tev šķiet? Tas ir, pa cik jauniem mēs runājam? Nu, mēs runājam, es nezinu, nu, 14, 13. Nu, kad jau sāk saprast jau, ka tas varētu būt vārdsargs, vai tas nevar? Nu, ļoti svarīgi tajā vecumā vispār ir droši vien tas raksturs. Mentalitāte, teiksim, tā. Tā nu, kādai viņai jābūt? Tā vēlme. Nu, tā vēlme būt. Būt paškritiskam pirmām kārtām, kas ļoti grūtajā vecumā vispār ir. Bet vārdsargam tas ir jābūt obligātai. Ļoti svarīgi tas ir tieši tā. Nu, ja tu nebūsi paškritisks, nu, tev... nu, protams, ja tev ir kaudze talanta, tad tu vari kompensēt uz tā rēķina visu ko. Bet nu, ja tev vajag ieguldīt daudz darba un tev ir tomēr jāklausīt treners un tie tu nespēj pieņemt kaut kādos brīžos kritiku, kas ir diezgan raksturīgi droši vien daudziem, tad droši vien būs grūti izaugt un kļūt. Nu, tā kā teica arī augums, tas arī nav mazsvarīgi. Nu, pavisam maziņam vārdsargam arī tomēr grūti ir lielajā futbolā izsisties un augumam tiešām nozīme. Vispār tādu mazas vārdsargu man nenāk galvā, man tikai neatminēšos, nepateikšu vārdu uzvārdu, bet šķiet, ka
vai nu Centrāla Amerikas vienai izlasē. Es varu uzreiz pateikt, ka viņš bija ļoti maz auguma vārdzīgs, bet tāds patiesībā nekur jau nav maz auguma vārdzīgs. Varbūt vispār. Tu pa Čilovertu domā? Nē, Paragvajas, pa, ja? Tu domā? Jā. Nē. Bija vēl viens. Vēl arī viens. Nebija liela auguma. Bija ļoti neliela auguma, bet nu viņš lec kā traks. baigi atsper, ja var tā teikt. Bet labi. Par vārdsagiem paturpinot, nu, kāpēc tavs, nu, tev, tavu prāt, kāpēc Latvijā visos sporta veidos, mēs varam ņemt hokeju, mēs varam ņemt tikai arī handbolu, vārtusargi ir tiešām līmenī. Nu, arī Latvijas izlasē, ko tu biji ties smagais laiks, 2 gadi atpakaļ, kur zaudējam 0-5, 0, visu laiku 0-0 par daudz, jā. Mm-hmm. Neviens nekad neteica slikti neko par vārdsargiem, jo tiešām nevarēja neko teikt, jo savu darbu vārdsargu izdarīja to tiešām ļoti labi. Un Latvijā tas vārdsargu līmenis ir labs, bet tomēr pietrūkst kaut kas, lai nokļūtu līdz tam top līgām. Saki lūdzu, tavuprāt, kas tev pietrūk, lai tu nokļūtu ārzemēs un tur arī nostabilizētos? Un kas pietrūkst vispār kopumā? Latvijas vārdsargu skolai, lai mēs izaudzētu top 5 līgas vārdsargus. Protams, viens ir saprotams to, ka uz vārdsargu pozīciju konkurence ir milzīgāk nekā uz laukuma spēlētāju, jo tomēr tur ir viens tikai vārtos. Un tas, protams, ir gan jau būtiskāk, gan jau pirmais, kāpēc tas neizdodas. Bet kas vēl pietrūkst? Kas tev pietrūk? Tad ar mani jāsākam? Jā, sākam. Nu, man es pieļauju varbūt tās... Nu, katrā gadījumā es saku, tās komandas, kuras bija aizbrauc atrādīties, man tāds feedbacks nebija, ka tev trūks tas, šitas, nu, tev vienkārši neko nepasaka. Kā es redzu, varbūt tas man kaut kādā auguma parametri pietrūk, lai piesaistītu uzmanību. Tas droši vien būtu pamat lieta. Nu, un plus varbūt nu, tas pats veiksmes faktors. Tas arī bez tā nekādīgi nevar. Un tas pats cilvēki, kas var tevi iekārtot. Jo bieži vien ir tā, tu skaties, nu, kad tādi kaut kādi vidusmēra, nu, teiksim tā, kad futbolisti iekārto līmenī, kad tu saproti, ka tas futbolists it kā nav tāda līmeņa, lai viņš tajā komandā spēlētu, bet kā viņš tur nokļūs, daudz nesaprot. Aģenta darbs gan jau. Jā, tāpēc es saku, ka nu, trūkst varbūt tās, vat, tādu sakaru, lai tiktu kaut kur arī. Un kā es teicu, es domāju, ka ja es būtu arī augumā garāks, varbūt tās es liktos tāds interesantāts produkts no tiem ārzemju klubiem. Kaut kas, ka, nu, tas ir tīri mans viedoklis par to. Nu, un tāprāt, kāpēc Latvijā visos sportvietos vārdsargi ir tiešām labi? Un tā vienmēr ir bijis? Nu, tā ir, jā. Tas tā tiešām ir arī. Nu, tā ir pašā hokejā, nu, un futbolā, nu, man grūti pateikt, es nezinu. Laikam mēs esam baigi paškritiskie. Mums sanāk sevi, jā, tā. Vēl arī klusi. Gribam mācīties klusāki, darba rūķi un vārdsargi klusāki. Jā. Nu, nezinu, kā kurš. Nu, kā tu sevi? Nu, es esmu droši vien, jā, vairāk tāds klusais nekā tur. Hokejā vispār baigais. Saka, ka vārdsargi ir jocīgi. Visur jau saka, ka viņi esot jocīgi. Es pa sevim nekad nepiekritīšu. Man liekas, es tāds nestandards tad esmu. Nu labi, par Līvonu tad turpinot. Nu, šobrīd esi tad vienošanās ir līdz vasarai, kā jau teici. Jā. Nu, un tāpēc tam mērķis ir nokļūt atpakaļ virslīgā vai vēl skaties kaut kādā veidā uz ārzemēm. Varbūt tie paši Ginta Freimaņa kontakti. Nu, nav noslēpums, ka viņš arī mums akadēmijā būs tas galvenais spēlētājs, kas palīdzēs ar ārzemju kontaktiem. Nu, varbūt caur viņu vai kādi ir tie tavi plāni? Šobrīd trenēties šeit, spēlēt šeit, aizvadīt labas spēles, bet vasarā, vai tu neskaties vēl? Sagaidīsim un tad skatīsimies. Nu, ir mērķis, protams, vasarā. Jāskatās, kas tai tirgū parādīsies, kur būs nepieciešami vārdsargi un kāda vispār būs tā situācija ar to Covid. Cerams, ka tur kaut kāda atvieglojuma būs, jo šobrīd bija tāda situācija, kad arī tas pats tā situācija Covid, viņi ļoti ietekmē to
to iespēju kaut kur aizbraukt uz ārzemēm. Pārbaudēm, jo, jā, jo tas pašas kaut vai citos čempionātos arī zemāku līgu, ja brauk kaut vai nu, tās pašas ir cieta un nezinu, kad atsāks. Bet pa vasaru runājot, tad jā, nu, varbūt arī Gīns man palīdzēs arī kaut ko izkārtot. Tāpēc es saku, ļoti svarīgi ir sakari un, protams, labi sevi šeit pierādīt. Jo nu tev ir palabo, tev ir 32. 32, bet jūnijā šogad 33 paliek. Jā. Nu, priekš vārdsarga, tas ir briedums, laikam tā var teikt, ne? Nu, tur, nav slikti, jā. Nav jo tev slikti ir vismaz kaut 5 gadi varētu būt vēl priekšā. Nu jā, līdz 35, 36. Nu jūt, ka es vēl varu spēlēt. Nu. Tad... Jo arī to parāda arī statistika, ja skatās pagājušā gada sezonas datus, tad nu, tur bija spēlētāji, kas ir nospēlējuši virs 1000 minūtēm, tur bija atsevišķā rādītājā, bet pārējie, kas bija zem 1000 minūtēm, tad tur bija labākais. Tev bija atvairīto sitienu skaidrs bija 82%, kas ir vispār arī augstākais procents visā līgā. Līdz ar to tas parāda, ka formā tu esi. Formā tu esi, līdz ar to tev vēl it kā visi priekšā. Tāpēc vēl jautājums arī ir par izlasi. Vai arī esi atmets roku izlasē vai pa izlasi joprojām? Domā, ka tu tur vēl būsi. Nu, pašreizējā situācijā varbūt tās uz manīm savādāk skatīsies. Tā kā es te pirmajā līgā esmu. Nu, šobrīd, jā. Bet, nu, protams, ja man izdosies atgriezties augstākā līmenī, atrast komandu, nu, protams, ka vienmēr, ja tu spēlē augstākā līmenī, es vienmēr cerēšu uz izlasi, neatkarīgi, cik man gadi ir, un ar lielāko prieku turien arī došos. Tad nobeidzot, turbūt, par pagājušo sezonu, gan jau esi iepazinies, kā mums gāja, palikām pēdējā vietā, nu, sezona netika izspēlēt līdz galam, gan, bet, nu, nobeidzot sezonu. Mēs bijām pēdējā vietā, taču šogad ir jau papildinājumi izziņoti un vēl tiks izziņoti. Plus vēl mums ir, protams, mūsu leģionāri, kas pievienosies mums no Korejas. Un vēl, bet par to informāciju arī vēlāk jums skatītāji pienāks. Bet nu, komanda šobrīd tiek gatavota un tādā formā, ka nu, sapņi mums ir domas ir par iespējams virslīgu. Ja vasarā redzēsi, ka ar šo komandu ir iespējams izcīnīt vietu virslīgā un nākamgad spēlēt virslīgā zem Līvon vārda, būtu interesēts palikt? Vai tas ir atkarīgs no piedāvājumiem? Nu, tas būtu, protams, interesanti un priekš manis kā spēlētāji, tas arī būtu droši vien arī tā patīkama zīmīgi arī ieiet Līvon vēsturē, ka spēlētājs nu, no tās komandas, kā daļa no komandas, ar kuru es no tās pirmās līgas tiktu uz virslīgu. Bet, nu, ja tiešām tur būtu labs piedāvājums uz ārzemēm, uz labāku kaut kur līmeni, protams, ka droši vien, ka nu, grūti būtu man atteikt, jo tas ir tas mans ir, protams, sapnis ir bijis protams, vienmēr protams, kaut kur aizbraukt. Tas ir loģiski visos. Jā, visos. Bet nu, es būtu ļoti priecīgs, protams, ja izdotos virslīgi. Nu ko, Kaspar, nu milzīgs paldies, ka pievienojies šodien manu sarunu. Ko es varu tev novēlēt no es visiem jums skatītāji, sev visai Līvon ģimene novēlu to, ka nu, līdz vasarai mēs tiešām būsim līmenī, teiksim tā, un aizdīsim ļoti daudz labas spēles un gūsim daudz punktus. Bet novēlu tev arī nu, to, lai tu līdz vasarai tiešām parādi sevi, pierādi sevi un tiešām tiec pie tā, cerams, ka lielā līguma uz ārzemēm. Nevis vienkārši līguma, bet lielā līguma uz ārzemēm. Un pēc tam jau nākotnē jau nekad nevar zināt, jebkurā gadījumā, kur tu izvēlēsies aizvadīt savu karjeras nobeigumu, varbūt atpakaļ patās Līvonā. Tā kā tā, novēl tev visu to labāko, tiešām visu to labāko. Paldies. Un skatītāji, nu paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā pirmdienas vakarā. Atgādināšu, ka būsim ļoti pateicīgi, ja uzspiedīsi īkšķi augšu zem šī video, kā arī uzspiedīsi abonēt un arī to mazo zvaniņu, kas ir blakus abonēt pogai. Tādā veidā tu nepalaidīsi garām visas mūsu nākamās epizodes.
Bet nu, ko, paldies vēlreiz, Kaspar. Paldies. Paldies jums. Paldies. Ar jums biju kopā es, Edgars Andersons. Un tad jau tiekamies nākam pirmdien, kad būs klāt jauna Līvon runā epizode. Paldies un lai izdevusies šī darba nedēļa. Atā.